Man gribās parunāt par robežu pārkāpumiem. Tas varbūt ir arī mans aktuālais process šobrīd. Un te es vēl aizvien redzu daudz nianšu, ko apspriest. Cilvēki varbūt ir pieraduši pie tā, ka viņi vairs tik ļoti savas robežas neļauj pārkāpt, bet tas ir vairāk varbūt kaut kādā darba vidē. Un tas ir kaut kas tāds, kas ir acīm redzams. Nu, piemēram, ja tu apspried manu svaru, tad es tomēr pasaku, ka man tas neder. Ka tu šobrīd jaucies manās darīšanās un manā ķermenī. Lai gan mūsu sabiedrībā kā reiz ir normalizēts apspriest otra cilvēka izskatu. Apspriest, vērtēt, likt to kaut kādos rāmjos. Bet tas vēl būtu sīkums. Tas, ko es redzu par robežu pārkāpumu, ir daudz dažādu citu mazo, tā teikt, segmentu robežu pārkāpumā, kuras pat it kā netiek pamanīts. Nu, piemēram, kad kāds apspriež tavas mājas iekārtojumu, interjeru, vai kāds apspriež tavu ienākumu līmeni, vai to, kā tu šos līdzekļus tērē, kur tu brauc, ko tu pērci un tam līdzīgi. Tās ir finanšu robežas, kas tiek pārkāptas. Tāpat arī, teiksim, garīgās robežas, kur kāds uzdrīkstās apspriest tavas pārliecības, tavas vērtības, tavu vērtību sistēmu, kāda veida pasākumus tu apmeklē, ko tu lasi, par ko tu interesējies. Un viņš uzdrīkstās pateikt, ka tas, ko tu tur dari, tas ir, piemēram, noiets etaps, vai ka tas ir bērndārs, vai ka tas ir sūds un tam līdzīgi. Tātad cilvēki uzdrīkstās apšaubīt tavu gaumi vai tavu vēlmi kaut kādā konkrētā pašizpausmē. Robežas tiek pārkāptas daudz vairāk nekā mums šķiet. Un visvairāk tās pārkāpj mūsu tuvinieki, it sevišķi tie tuvinieki, kas varbūt ir vecāki par mums un pret kuriem mums ir jājūt cieņa. Tās ir mammas, tie ir tēti, tās ir vecmāmiņas, tantes un tam līdzīgi. Ļoti bieži aiz rūpēm slēpjas kontrolēšana. Ļoti bieži aiz šiem te nelūgtajiem padomiem, ko viņi mums dod, slēpjas pasīva agresija vai nepieciešamība sajusties labākam, augstākam un otru pazemināt, otru padevalvēt. Un tas ir pats grūtākais, ka tā ir mamma, ka tā ir vecmāmiņa, kas it kā labu gribēdama dod padomus tajā brīdī, kad viņai neprasa, dažreiz pat rīkojas tā, kā viņai lūdz nerīkoties. Nu, piemēram, vecāki ir palūguši bērniem nedot cukuru, bet ķīselis jau nav cukurs, vai baltmaize ar ievārījumu jau nav cukurs, vai 3, 5, 7, 9 končas jau nav cukurs. Un dažreiz tas viss var sakrāties un salikties un savelties kā milzīga sniega bumba. Robežu pārkāpēji bieži vien maskējās. Viņi izliekas, ka viņi rūpējas par tevi, vai ka viņi uztraucās par tevi, vai ka viņi vēl tev labu, vai ka viņi negrib neko sliktu. Un varbūt no viņu skatpunkta tas tā arī ir. Taču no cilvēka skatpunkta tas bieži vien izskatās mazliet citādāk. Visu laiku tiek apšaubīta cilvēka paša patiesība. Sevišķi, ja šis cilvēks ir pieaudzis. Šis cilvēks ir pieaudzis, viņš jau ir savā dzīvē,
viņam ir savas intereses, sava ģimene, sava māja, un viņš, ja vien viņš ir psihiski pieskaitāms, viņš zina, ko viņš dara. Viņš jūt, ko viņš dara, viņš interesējas, lasa, mācās, iet cauri savām pieredzēm, cauri savām kļūdām, un viņam pa lielam ir skaidrs, kā dzīvot. Ja gadījumā viņam nav skaidrs, kā dzīvot, viņš vēršas pie speciālistiem, vai arī viņš sazvana kādu tuvu cilvēku, viņš jautā, kā tev šķiet, ko man vajadzētu šobrīd darīt. Es esmu apjucis, netiek galā. Visos citos gadījumos šie te robežu pārkāpēji pa lielam realizē savas lietas. Vai nu iet iekšā pie otra ar savu traumu, vai nu mēģina uzspiest savu gribu, vai nu pārnes savu nedrošību, savas bailes uz otru, savu kaunu, savu vainas sajūtu. Un ja šo te neapstādina, tas kļūst ar vien lielāks. Viņi saprot, ka viņus neviens neaptur, un viņi to dara ar vien vairāk, ar vien spēcīgāk, ar vien pārliecinošāk. Jo viņi zina, ka pieaugušs cilvēks vajag cienīt. Ko tad tur iesi strīdēties ar omīti, vai ko tu jau to mammu nepārmācīsi. Jā, tu to mammu nepārmācīsi, un tas arī nav tavs mērķis, bet tas nenozīmē, ka tev ir jāļauj sev likt justies slikti. Šeit ir ļoti svarīgi runāt par savām sajūtām, teikt šiem cilvēkiem, kā es šobrīd jūtos, šo visu piedzīvojot. Es formā, sākot no ļoti maigiem paskaidrojumiem, es jūtos skumīgi, es jūtos nevērtīgi, es jūtos nesadzirdēta. Beidzot jau ar tādiem stingrākiem formātiem, kā piemēram ar mani tā nedrīkst. Stop, pietiek, es vairs to nevēlos piedzīvot, vai es to vairs nevēlos dzirdēt. Lūdzu, respektē mūsu ģimenes vai manus principus vai mūsu ģimenes vērtības. Un var gadīties, ka viņi nesaprot, ka viņi nedzird, ka viņi turpina, un tādos gadījumos varbūt ir nepieciešams izvērtēt, kā šīs robežas nosargāt citādi. Dažreiz tā ir, piemēram, mazbērnu ierobežošana uz kontaktu, vai varbūt dažreiz tā ir nepieciešamība paņemt īsu pauzīti, lai otrs cilvēks mazliet apdomājas. Jā, pirmajā brīdī viņš var atkal iekrist savā vecajā manipulācijas paternā un pateikt, ka tu esi nepateicīgs, mēs jau tikai labu gribēdami, mēs jau tikai uztraucamies. Jā, protams, bet ar visu to, ko jūs sadzirdiet, ko es, ko mēs. Un tas nav tikai ar vecākiem un vecvecākiem. Ļoti bieži mēs arī pāru attiecībās šo te piedzīvojam. Es to redzu pēc savām klientēm, kur, piemēram, sieviete, vīrietis nelaiž, nezinu, uz kursiem. Vai viņš neļauj satikties ar draudzeni. Tas arī ir robežu pārkāpums. Tās ir tiesības uz saskarsmes, tiesības uz izglītību, tiesības uz izaugsmi. Arī bērni mūsu robežas mēdz pārkāpt, bet mūsu uzdevums ir kā reiz šīs te robežas nospraust. Bērniem robežu nospraušana ir vitāli nepieciešama, lai viņi varētu attīstīties, lai viņi varētu justies droši. Bērni bez nospraustajām robežām nemaz nevar izaugt pār psihiski līdzsvarotu personu. Es aicinātu uz robežu pārkāpumiem skatīties drosmīgāk. Nevis kaut kādā savā kūtrumā un vājumā rīt šos te krupjus,
un mīļā miera labad klusēt un mierināt sevi, ka, nu jā, nav jau tik traki, viņš jau nesaprot, ko viņš runā, un mēs visu to savu sasāpējušo paturam pie sevis. Un sliktākais ir tas, ka tas mūs dedzina, tas mūs iznīcina, tas mūs apbēdina, tas mūs skumdina. Savukārt uzdrošināties par to runāt, maigi, bez uzbrukumiem, tā ir liela māksla. Tas ir tas, kas mums visiem jāmācās. Un paraudzīties uz sevi kā uz personību, uz autentisku personību, kurai ir tiesības dzīvot tā, kā es dzīvoju. Man ir tiesības uz savu ķermeni, man ir tiesības uz savas mājas iekārtojumu, uz savu ēdienu, maltīšu izvēli. Man ir tiesības uz to, ko lasīt, ko skatīties, kur braukt, kā pavadīt savu brīvo laiku. Man ir tiesības izvēlēties veidu, kā es audzinu savu bērnu, kā es viņu ārstēju. Man ir tiesības izvēlēties redzējumu par šo pasauli, kā tā ir iekārtota. Man ir tiesības uz savām garīgajām šķautnēm, uz to, kā es saprotu savu garīgo būtību, kā es ar to spēju savienoties, kā es tajā spēju atrast atbildes. Man ir tiesības pilnīgi uz visu. Cik ilgi es guļu, cik bieži es kārtoju savu māju, kur es braucu, ar ko es braucu. Man ir tiesības uz manām izvēlēm, jo es esmu pieaudzis cilvēks. Un nevienam cilvēkam, pat ja viņš ir tūs cilvēks un mīļš cilvēks, nav tiesību mēģināt manu izvēli apšaubīt vai kaut kādā veidā izsmiet vai ierobežot vai mēģināt salauzt vai apspiest.